jūs varat redzēt, es esmu sapuzējis jau ceļam. Šodien es dodos uz Rīgu, pie Jāņa Dunkura. Un rītdien savukārt mēs laidīsim uz Kurzemi. Ko mēs darīsim Kurzemē? Mēs brauksim ciemos pie mūsu drauga Raiņa Ruskas. Mēs gribam pabeigt filmēt video, priekš bija Ron Hero. Mēs gribam satikt savus draugus. Iespējams, palīdzēsim Rainim kādos saimniecības darbos. Priekšā. Un es tiešām ar nepacietību gaidu, ka mēs iespēsimies tur. Tā visu brīvās dabas atmosfēra. Man šķiet, ka tieši kādreiz laikā nepieciešama. Vispār ir tādā laba sajūta šobrīd, jo bija šodien ļoti laba intervija ar īstenībā ar manu kaimiņiem, kad viņi strādā. Pie mums šeit vietējā avīzē un ļoti labi parunājām uz īstenībā, kurus gribēju kaut ko zināt par manu braucienu, par manu iedzīvojumu, kurš būs jūnijā, bet viņi tā ļoti labi vairāk gribēja zināt, kāpēc to daru un tad tur es arī viņai pastāstīju, tā kā tur būs ļoti laba saruma un tad tā man kaut kā tā uzjūta bija arī uz tādām labām emocijām. Čau!